Optimate hokeja līgas spēle starp komandām hokeja klubs Dinaburga un hokeja klubs Kurbats. Tur jau Upīts. Par Upīti labi spēka paņēmiens, bet Upīts ripu saglabā piespēle vārtu priekšā. Vēl viena piespēle, lieliska izspēle, arī paslīt gar pašu vārtu stabiņu. Mārtiņš Cipulis varēja gūt vārts, izskaties, ka labāk tiesneši par odiņu vismaz uz papīra nav. Kas par metienu, kas par iespēju? Nav vārtu gūma arī šoreiz, varbūt no zilās līnijas uzmetiens. Tieši tā arī notiek. Dončīko acī tripu sev priekšā. Un labi, atkal nospēja Dinaburgas aizsardzību nolasot atlikušo ripu, bet vēl viena iespēja, super pozīcija un arī pirmais vārtu gūms šīs dienas spēlē. Un tas ir Gipters. Neviens cits kā Gipters gūst pirmos vārtu šīs dienas spēlē. Jāsaka, jo šobrīd rezultatīvākais šī čempionāta aizsargs uzvarēto iemetienu skaita ziņā gan arī pirmoreiz šajā sezonā izcīnīta uzvara, bet vēl viens metiens. Ļoti labi šobrīd izskatās trešā maiņa Daugavpilī. Daugavpils atkal devušies uzbrukumu, atkal laba pozīcija, atkal nedaudz par ilgu, bet ir vārtu gums, un manuprāt tas ir Arčovs Trečakovs, kurš guva vārtus, vai tomēr tas bija Grigorjevs. Skatīsimies vēlreiz, kurš tad no viņiem bija par vārtu priekšā visizveicīgākais. Iebakstīja tripu vārtos un turpinās Daugavpils uzbrukums. Nu, nesaprotu, kas šobrīd notiek, bet brīžam izskatās, ka tieši Dinaburga ir šī spēles favorīti, nevis Kurbats. Un vēl viens bīstams pie tam uzmetiens. Tie nav vienkārši metieni uz labu laimi, tie ir ļoti bīstami metieni, bet tagad atbildes trieciens Sprukts un vārtī! Jānis Sprukts 2-1 un Jānim Spruktam kārtējais rezultatīvitātes punkts. Jānis Sprukts šajā sezonā gūst savus trešos vārtus. Dinaburgai kā pa amerikāņu kalniņiem ir gājis skaitliskajā vairākumā, kā jau teicu, pret Kurbadu sezonas atklāšanas spēlē tādā veidā arī tika gūti divi vārti, bet tagad kas par vārtu gūmu, kas par vārtu gūmu Straupē! Davis Straupē spēlēt skaitliskajā mazākumā, ilgi kombinē Kurbats un skatāmies, vai būs arī kāds loģisks noslēgums šīm kombinācijām. Pagaidām ir tikai piespēles, un tagad ir ne tikai piespēles, bet ir arī vārtu gūms. Un tas ir Krišjānis Redlīs, kurš panāk 4-1. Bez metiena, ilgi bija bez metiena Kurbats. Vēl viens liels individuālais reids, Kedā! Izdara metienu, vēl vienu metienu, bet Uldis Čalpā ir uzdoma augstumos. Un skaidrs, ka Kurbata hokejisti dodas nomainīties viens pats par četriem. Palicis Kurbata hokejisti, no tagad var sekot piespēles pretējo malu, tā arī notiek metiens, Dončenko atvaira vienreiz. Bet tikpat labi ir arī pārē no aizsardzības uzbrukuma, arī tagad vērojam! Jānis Straupē viņa metiena atvaira Ilja Dončenko neliela asumi. Tad pirmie tādi puslīdz lielāka asumi šīs dienas spēlē. Jānis Straupē varēja gūt vārtus arī pat pie Dinaburgas. Un uzreiz atbildes trieciens. Lieliska iespēja. Izgājiens viens pret vienu. Sanāks tīrs izgājiens vai nē? Sanāk ne tikai tīrs izgājiens, bet sanāk arī vārtu gūms. Un vārtus gūst Birziņš. Lūkā sanāca pats lieliski nospēlē aizsardzība aizsardz Ričards Birziņš. Un uzreiz mēģinās iet jau pretinieku zonā. Tas arī veiksmīgi izdots Alaidzāns. Vēl viena piespēle, bet lasāma piespēle. Un to Kurbats arī acīm redzam nolasē pretuzbrukums 2-1. Krišjāns Redliks var iespēlēt partnerim. Tas tiek arī darīts un vārtu gūms arī šajā epizodē. Nekāda lielā prieka Kirilletam Bīvasajā nav, bet tieši viņš ir tas, kurš gūjas vārtus Krišjānim Redlikam. Lieliska piespēle atkal Dinaburga, veidojot savu uzbrukumu, iekritus pretuzbrukumu. Šoreiz 2-1. Līpovs uzreiz tālu piespēle, pēc šura vēl tālāk piespēlē. Ir uzmetiens, ļoti riskants uzmeties šalpā ar otro piegājienu, tomēr ripu nofiksē. Oskars Ancīts bija tas, kurš izdarīja šo uzmetienu pa vārtiem. Un Bajarūns, skaisti spēlē Bajarūns, bet šoreiz Dončenko ir pārāks. Vēl nesagaida to. Un tagad laba izspēle, metiens, vēl viens metiens, un atkal vietā ir Dončenko. Ripa Kurbata hokejistiem. Ir iespēja gūt vēl kādus vārtus. Opa! Kas par metienu, kas par škīlienu. Bajarūns meta pa vārtiem, bet Dončenko ir īstajā vietā un īstajā laikā. Nedaudz kritās apgriezieni un arī emocijas uz ledus, bet kopumā tiešām labs hokejs. Nāciet, baudiet virslīgi klātienē, jo patiešām ir ko redzēt. Ir gan hokejisti, ir gan saspēles, kuras ir prieks baudīt. Mani sauc Nāris Mackevičs, šodien ar jums kopā bija tieši es, un mēs ar jums tiekamies nākamajās tiešraidēs, bet ar to šīs dienas mači ir noslēdzies. Apsveicam Kurbadu ar 8. uzvaru 8. spēlēs. Dinaburgai vēl nedaudz jāpieliek, un viss būs kārtībā.